Šogad pa ilgiem laikiem jaungada naktī cilvēki nav guvuši smagas traumas, neuzmanīgi rīkojoties ar pirotehniku. Mums ir jāuzteic iedzīvotāji par ieklausīšanos operatīvo dienestu padomos. Tomēr izsaukums skaits bija liels un aizvadītajā dienestī medikiem darba bija ļoti daudz. Daudz izsaukumu, kas bija saistīti ar alkoholu lietošanu un tās laikā gūtajām traumām, tāpat arī bija dažādas konflikta situācijas, kas izcēlās starp svinētājiem un tika gūti arī dažādi ievainojumi. Reibuma un aplodojošo ielu dēļ cilvēki guvuši dažādas kritienu traumas. Kāds svinētājs guvis nopietnus apdegumus uzliesmojot Ziemassvētku eglītei, vēl kāds mēģinot apdzēst aizdegušos transporta līdzekli. Kopumā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests jaungada naktī saņēmis 78 izsaukumus, dzēsti 52 ugunsgrēki. Tas ir aptuveni divreiz vairāk nekā ikdienā. Galvenā kārtā problēma bija, un arī mēs to ļoti spilgti pamanījām tieši pēc pulkstenes 12. Jo pēc pulkstenes 12. tieši no 12. naktī līdz 3. naktī mēs saņēmām 38 izsaukumus tieši uz atkritumu konteineriem, kuros deg šīs pirotehnisko izstrādājumu kastes, kas ir iemestas pēc tieši salūta. Tāpat tā mēs arī novērojam, ka vēl joprojām mums izceļas ugunsgrēki no tā, ka ir aizdegušās adventas vainagi vai Ziemassvētku eglītes. Arī uz ceļiem aizvadītajā diennaktī nav bijušas avārijas ar traģiskām sekām. Kopumā 31. decembris ceļu satiksmes jomā ir aizvadīts salīdzinoši mierīgi. Valstī reģistrēts 60 ceļu satiksmes negadījumi, kuros cietusi viena persona. Tāpat pieķerti 11 dzērāja šoferi un viens autovadītājs, kurš pie stūras bija sēdies narkotiku reibumā. Ģirds Zvirbulis, Arķems Kočarjans, Latvijas televīzija.